Šovakar Ogres kultūras centrā pirmizrāde atjaunotajam Jāņa Lūsāna un Pētera Brūvera mūziklam Agrā Rūsa pēc Elīnas Zālītes romānu motīviem veidotā iestudējuma pamatā ir jaunas laukmeitenes stāsts 30. Gadu Latvijā. Uz Ogri devusies arī mūsu filmēšanas grupa un Līga Gaigala ir gatava pastāstīt par tur valdošajām sajūtām. Labvakar, Līga, vārds tev! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji! Šobrīd Ogres kultūras centrā valda pacelājošs noskaņojums, jo publika jau ir ierodas uz pirmizrādi, un šai sakarā es esmu uz sarunu vispirms aicinājusi komponistu Jāni Lūsēnu. Labvakar! Labvakar. Jāni, man vēl ir spilgtā atmiņā iestudējums Liepājas teātrī. Kāda būs jaunizvedums šajā izrādē, un kas būs savādāk? Viss būs savādāk. Jo režisora Marija Bērziņa ir definējis to, ka šajā izrādē nebūs pozitīvo varoņu. Bet tas ir diezgan nosacīti, jo mīles tēma joprojām ir saglabāta. Un man kā autoram, protams, ir ļoti svarīgi, ka mēs varam sasniegt labākas izpildījuma virsotnes. Un, protams, tas ir pateicoties labajiem lomu atveidotājiem un arī protams, Annijas Putniņas mūzikla kursa audzēkņiem, bez kuriem tā izrāda arī nav iedomājumi. Vai būs kādi muzikāli jauni ievedumi? Dažas neānas būs, bet nu, es nedomāju, ka tie skatītāji atceras tik labi šos iepriekšējos darbus. Paldies! Paldies! Elzas loma šajā mūziklā uzticēta pirmo reizi. Sajūts Beātei Zviedrei, jo savulaik Liepājas teātrī šo lomu atveidoja Ance Krauze. Kā tu uztveri šo lomu? Es domāju, ka es necenšos varbūt ietekmēties obligāti, bet mēs gājām no nulles punktu, sākām no paša sākuma šķetināt notikumus, saprast, kas notiek. Un, nu skaidrs, Elze ir tāda dzīvelīga, priecīga, kas notiek tālāk dzīvē. Tas jau ir tāds normāls pieaugšanas process, kurā mēs mācāmies daudz ko gan par dzīves patiesībām, gan par mīlestību. Un, nu, to ceļu arī šajā izrādē mēs varam redzēt. Paldies, ka tu veltīji laiku pirms pirmizrādes satraukuma dodies atpakaļ uz skatuvi. Arī es pievienošos publikai zālē un plašāku ieskatu izrādē jau jūs rītā varēsiet vērot kultūras ziņu izlaidumā. Jāni?